Mums tiešām ir ļoti, ļoti labi Barcelonā, un šis ir tāds mūsu sadarināšanās brauciens. Praktiski tā ir mūsu mīlestība liesmo šajā pilsētā, tā no sirds. Un tiešām paldies Dainai, ka viņa arī mīl mani tāds kāds esmu, ka viņa saprot mani. Un arī tas, ka viņa vienmēr rēķinās ar mani un ir pats mīļākais cilvēks, viņš man pasaulēs Dainu ļoti, ļoti, ļoti mīlu vairāk par visu, kas nu var būt pasaulītē. Ja? Un tātad arī visi latvieši, ziniet, ka kaut kad nākošgad ir gaidāmas arī mūsu kādas. Ja? Varbūt arī Daina ir ko teikt. Nu jā, tu jau man arī mīli tādu kādu sasniegumu, arī par to tā paldies. Man arī savu trūkumu un mīnus un visādi brīnumi un asumi man ir un viss kaut kas, bet tāpat tās es tā fēni, tā jūtos ar tevi kopā, es tev arī ļoti mīlu. Mēs viens otru. Tu man var izturēt. Jā. Kad tu var izturēt, tu esi mīļš un labs un vienmēr galvenais un nekad tev neišauj, kur tas man kaut kādu tādu, nu, sliktie gājieni, paldies tev par to, es tev tiešām mīlu par to, ka tu tāds esi, ka tu vari visu to izturēt, ko es brīžam tā kā sagādāju tev, tāpat ir nervus pabendēju, vai ne, kaut kāds asums uzstājis, paldies tev, es tev ļoti mīlu. Es tev ļoti, mēs viens otru ļoti, ļoti mīlu. Un mēs esam tie visi labākie, foršākie mīlestības kukaiņi. Kukaiņi. Tā ir kukaiņa dziesma. Un sveiciens visiem latviešiem no Tibi Dabo baznīcas un augstākās vietas Barcelonā. Oh! Latvieši vienmēr rulē.